Sveika Latvia. Mans vārds ir Nancija Pettita, un man ir tas gods būt ASV vēstniece jūsu valstī. Es uzaugu New Yorka štata, un ceru apmeklēt Latvijas skaistas vietas. Jau agrāk studēju un strādāju reģionā, un novērtēju vērienīgo celu, ko Latvija veids kopš netkarības atjaunošanas. Mans vīrs, divas meitas, znots un mās meita, gaida, lai apmeklētu Latviju. Mani vecvecāki ir no Lietuvas un Ukrainas. Tāpēc sava ziņa. Es esmu atpakaļ pie manas dzimtās saknēm. Es apsveicu jūs ar sekmīgi noslēgušos prezidentūru Eiropas Savienības padomē. Latvija ir mūsu tuvs draugs, spēcīgs sabiedrotājs un vērtīgs partneris. Kopā ar NATO sabiedrotājiem esam nostiprinājuši reģionālo drošību Baltijā. Un turpināsim sargāt Latvijas drošību saskanā ar NATO piekto pantu. Mums ir kopīgs redzējums par Eiropa. Vienotu, brīvu un mierpilnu. Es ceru padziļināt un paplašināt mūsu divpusējas attiecības. Uz drīzu tikšanos!